Labdien! Atkal es Sintie Kaparklāja. Un šodien es rādīšu savu bērns kolekciju. Protams, es jums pateiktu, bērns latviešu valoda. Jā, labi, tad sākam. Lūk. Šīs ir stēles. Es cerams, ka jūs zināt, kas tas ir. Ui, kredzēns grozījās. Nāšu to kasti paliksim malā. Labi. Lūk, rokasprāģu pīnīte. Atvainojiet, es nedaudz apslimosiu. Tā, labi. Tā. Un tagad es jums rādīšu savu rokasprāģu kolekciju. Protams, tā ir ļoti liela. No sākuma, kad man bija mini kolekcija, tad man brālis deva gumijas, un es varēju taisīt no viņa gumijām. Bet tagad man viss ir pilnīgi pašai. Lūk tā. Lūk. Re, kur ir rozā ar sarkanu. Tā ir līdzīga lūk šai, bet šitai ir ļoti labāka. Tā lūk. Un tagad es jums rādīšu savus krustiņus. Banānus un kaut ko tādu es rādīšu pēc tam. Un savus visādus citus aksesuāriņus. Es šodien tādus esmu taisījis ļoti daudz. Gan jaunus, gan vecus un arī nevecus. Nu, lūk. Tie ir mani krustiņi. Jā. Lūk. Man viņi ir 8. Jo tāpēc, ka man vēl ir uz maciņa. Lūk. Šis viņš ir tādā violetā un zelta krāsā. Šitas ir melnā un zilā krāsā. Šitas ir vienkārši rozā šis. Šeit man vairāk nekāda aksesuāriņa nav. Izņemot banāniem un tā. Tā. Ko jūs tagad vēlaties redzēt? Banāniņas, ja? Labi. Nav problēma. Tā, lūk, šitāds balts ar violētu. Banāns kā banāns. Un lūk. Sunīša banāns. To es viņam uztaisīju, un re, kur viņam zaļā apkaklīte. Es viņam uztaisīju. Nu, es gribēju teikt, šitas te. Nu, kakarotiņa, nu, siksniņa. Tā, re, kur kaut kāds puķu podiņš. Es zinu, jā, man viņš ir daudz senāks. Tev tagad jāizskatās ļoti skaisti, jo mēs tevi rādīsim YouTube. Lūk, mana skaistā pirmā izdevusies puķīte. Tā. Nākamajā sērijā es rādīšu, kā es
es taisīšu banāniņus un puķītes. Un lūk, vēl šitādus te banāniņus. Tie ir, protams, ar apvalciņu, bet, tas nekas. Gan jau viss būs labi. Labi, tad uz redzēšanos.